Nu, ko nu jāatzīst, es esmu šo te korāļu produktu lietotāja jau 11, nu, ar pusgadi, jā, gandrīz jau 12 gadi. Un, protams, es visu kaut ko biju izmēģinājusi, visu, ko lietojusi, attīrījusies, un bilurons, tātad hialurons kābe un tā tālāk. Un, tad, kad es sāku to kursu, nu, man tādas baigās lielās cerības nebija, jo es vienreiz tur biju nopirkusi kaut kādu kolagēnu, es īpaši tādu rezultātu neredzēju, un es vienkārši, par cik mums bija pēc Foresight foruma, mēs visi varējām viņu nopirkt, un mēs viņu ilgi gaidījām. Protams, es arī dzēru, bet, nu, tādas baigās bildes tur pirms un pēc man nav, bet šo to es jums, protams, arī parādīšu. Juri, tu vari parādīt man bildes, nezinu, kā viņas izskatīsies, protams. Jā, nu, droši vien arī var. Jā, tā tad pievilkt tuvāk. Tātad, kas man vispār iedzimts, kas, nu, es būtībā neesmu tāda baigi veselīgā dzīvesveida piekritēja nekad bijusi. Nu, pēdējos 12 gadus tikai, ja, dzīvē ir gan smēķēts diezgan daudz, gan arī man ļoti patīk sauļoties, ja, un man tā vājā vieta, protams, par cik es daudz smaidu un daudz visu kaut ko tur ar mīmiku, kā saka, kā man mamma saka, šķogos un grozos, es īsti nedomāju par to, lai man būtu statiski tie muskuļi, man ir, nu, tātad šie, pie šīm acīm. Šīs te krunciņas un iedzimta vājā vieta, kas arī ir manai mammai, ja, jūs varat jau redzēt šajā bildē, tātad, ja, pa kreisi ir šis te kakls. Nu, vienkārši kakls mums ir vienkārši iedzimta vājā vieta, viņš vienmēr izskatījās vissliktāk no visām manām ķermeņa daļām, ja, un ja mēs te pastamies tagad pēc, ja, tad īstenībā šis vispār ir jūrmalas bilde, vispār bez grīma, bez filtriem, tā kā jūs redzat, kā ir. Būtībā uzlabojumi ir. Un neskatoties uz to, ka mēs tagad 2 nedēļas esam bijuši arī Ēģiptē, sauļojušies, un arī pirms tam es biju Tenerifē, es izdzērusi esmu šobrīd jau 3 kursus, 3 mēnešus, bet tas pēc uzlabojums, viņš, tad, kad es sapratu, ka man reāli ir šis te kaklā, ja, šis te uzlabojums, es sapratu to, manuprāt, pēc kaut kāda pusotra mēneša. Jo man vairs nav 18, ja, man tūlītā šonadēļ būs 48 gadi, tātad jau diezgan kritiskais vecums, ja, kad arī šie te hormoni vairāk vai mazāk varētu bojāt šo tādu stāvokli. Tad es varu teikt, ka īstenībā efekts ir. Un ņemot vērā to, ka mēs bijām Ēģiptē un mēs sauļojāmies un mēs ļoti maz gulējām, man bija arī šī te tāda tendence, nu, vispār man šī te mana ķermeņa īpatnība, ka ja es neesmu izgulējusies, vai es esmu ļoti daudz, un vai es esmu nogurusies, ja šī pārlidojuma un tā tālāk, un stress un uztraušanās un ļoti daudz cilvēku un tā tālāk, man tas viss vienmēr bija redzams uz sejas. Ja? Tagad būtībā arī to, ko es Ēģiptē novēroju, ka tas nogurums pat uz sejas nav redzams pēc kolagēna lietošanas. Ja? Tā tad ir šīs te arī acu zona uzlabojusies, arī šie te gardagu, nu, tās rieviņas samazinājušās un, protams, kakls. Ja? Arī vēl, nu, teiksim, man vispār kājas ir tādas mīkstas, nav, bet papēžos no staigāšanas un citreiz varēju just, kad ir tāda sausāka āda, papēdīši palikuši ir mīkstāki. Jā, Juri, varam noņemt man to bildi. Nu, un vispār viss ķermenis, ja mēs varam arī paskatīties, ja dekoltē zonā, man arī te bija tādi. Nu, protams, tu nevari atjaunoties tā, kā tev būtu 16, jā, bet nu, īstenībā ļoti es esmu priecīga. Jā, paldies.